Sāksim šo meditāciju, aizverot acis un dziļi ieelpojot. Ar izelpu atbrīvojies no ikdienas satricinājumiem un ļauj sev pilnīgi iegrimt vasaras gaisotnē. Atkārto vēl pāris reizes dziļo ieelpu un izelpu, un tad pārej pie savas mierīgās, normālās elpas. Iztēlojies saulainu dienu, kur debesis ir spoži zilas. Un saules staru siltums maigi slīd pār tavu ķermeni. Vasaras maģija apņem tevi. Tas ir laiks, kad daba rāda savu vispilnīgāko spožumu. Siedi reibina ar krāsām un smaržām. Iztēlojies sevi, staigājot pa ziedu pļavām, sajūtot svaigumu zem kājām un dzirdot putnu dziesmas, kas piepilda gaisu. Vasaras saule uzlādēt tavu garu ar enerģiju un dzīvību. Tā mirdzēdama spēj pilnībā izgaismot viss, kas ir tumšs. Atpūtini savu prātu, ļaujot saules stariem iekust tumšajos nostūros. Lēnām tos apspīdot un dodot dzīvību visiem panīkušajiem asniem. Tava meditācija vēd tevi pie pludmales. Ej pa smiltīm, jūtot, kā tās maigi masē tavas pēdas. Skaties uz jūru un ieklausies tās ritmiskajā šalkoņā. Katrs vilnis nes savī bezgalīgo iespēju un brīvības sajūtu. Atpūtini savu prātu. Līdzīgi kā viļņi aizplūst. Ļauj domām un uztraukumiem aiziet ar katru vilni prom no tevis. Tagad koncentrējies uz savu elpu. Ieelpo dziļi jūras gaisu un izelpo, atbrīvojoties no jebkādas spriedzes un stresa. Iztēlojies, kā vasaras vējš klusina tavas domas un aizrauj tās prom. Paliec iekšēji klus un klātesošs, baudot šo brīdi. Šajā vasaras meditācijā iekustinās tavas sajūtas un atveras saules iedvesmots prāts. Tas ir brīdis, kad var izjust savienojumu ar dabu un iekļauties vasaras enerģijas ritmā.
ļauj šai meditācijai aiznest tevi prom no ikdienas un iedvesmot ar vasaras miera un siltuma sajūtu. Sajūti, kā saules maigais siltums līst pār tavu ķermeni. Kad esi gatavs, atver acis.